Ciao, Pavel, que sea gracias. Omsam. YouTube channel. Šodienas gribu tev mazliet pastāstīt par to, kā sabalansēt, salīdzsvarot, saplānot savu laiku, lai tas būtu laiks meditācijai. Kad es sāku savu jogas praksi un meditācijas praksi, tad es aizgāju diezgan kreizī ceļojumā, jo man bija uzreiz tā, jogu divreiz dienā, vienreiz vismaz divreiz dienā, un tad es gāju uz studiju, un, protams, kad studijā redzi, ja tev ir vakarā 6 jogu, tad ir baigi jogu, tu 6 vai 7 vai no rīta vai jebkurā citā dienā, un tad ir tā kā vieglāk saplānot. Tad, kad es sāku mājās meditēt, tad ir tā, ka ir mazliet tomēr jāieplāno, un tad tās pirmās reizes, kad es, piemēram, biju tāds, kad es biju kaut ko tā kā, okay, nolēmu darīt, sāku, un tad pēkšņi, nu, kaut kur tur aizplūst tas tā meditācija, kaut kur pazūd viņi, pazūd vienreiz, pazūd otrreiz, pazūd trešo reizi. Un tad bija tāds skaists raksts kaut kādā grāmatā, nevis raksts, bet kāda nodaļa bija, un tur bija tāds, piemēram, es jums šodien uzdošu tādu uzdevumu. Tagad izdomā 5 lietas, ko tev patīk darīt, ko tev rītīgi patīk darīt, tev sagādā prieku tur, es nezinu, piemēram, patīk skriet no rīta, skriet pa dabu, pa takām, man patīk būt kopā ar cilvēkiem, kas man iedvesmo, man patīk ļoti taisīt ēst, man patīk snorkelēt un man, protams, patīk izpētīt jaunas valstis un ceļot. Un tad, ja tu tās 5 lietas tev ir sarakstītas, ja, tad atver šī tev piepauzēt, jo šis ir super, super uzdevums. Un pēc tam tu atver savu plānotāju. Atver plānotāju un pasties, kurš no šīm lietām aizpild tavu dienu, nedēļu. Jā, dažas lietas ir tādas, ko mēs, protams, neceļojam varbūt katru dienu. Šobrīd arī savādāks laiks, varbūt ceļošanai ir, bet ja tu tā tiešām pastītos, tā kā, o, vai es katru dienu taisu ēst, vai es katru dienu skrienu, vai es katru dienu daru to, un tad mēs varam tā izvērtēt, vai šis ir tas, nu, kas ir tas mans visdārgākais dzīvē, ko es tiešām novērtēju, nolieku pirmajā vietā. Un tas jau principā ir, kur tas es esmu, jā, tā ir monta, jā, tas ir montas vajadzības, montas, tas, kas viņai patīk darīt un tas, kas viņu uzlabo un padara par foršāku cilvēku un principā padara laimīgu. Nu, jā, un tad tajā grāmatā bija teikts tā, ka parāda man savu plānotāju un es pateikšu, kas ir tavs prioritātes. Tad, ko mēs darām, tad, ja mēs esam ja mums ir griba, es gribu sākt to meditāciju regulāri. Es redzu, ka viņi man mazliet palīdz. Es redzu, ka viņi man uzlabo dienu. Es gribu to. Kā jau es iepriekš video teikusi, kur ir kā iesākt meditāciju, paskatāmies, kad man vislabāk sanāk no rīta vai vakarā meditācija. Nu, kad tā kā man liktos, ka manam ķermenim un prātam un viss tā būtu visforšāk. Vai rīts vai vakars. Un paņemam ierakstu plānotājām. Viselementārākais ierakstīt plānotāju. Ja tas ir 10 minūtes kaut kad dienas vidū, tad, kad tev ir pusdienu pārtraukums tavā darbā, tad tu vari ielikt tās austiņas, var jebkurā vietā uzlikt kādu meditāciju, kas ir, vai man ir Spotify, tāpat tam YouTube ir parasti man ikdienas meditācijas 11 no rīta. To var izdarīt. Es tevi challengeu, izaicinu uz to ierakstīt. Varbūt tā ir meditācija, varbūt tas ir kas mazliet cits, ko tu šobrīd šajā meklē, kā saplānot laiku, ierakstīt to savā plānotājā. Tev nav plānotāja? Varbūt tagad tas laiks ir tāds, zin, kā strādā no mājas, ko grib to daru un tararam pararam. Paņem lapu, saplāno savu dienu. Ēdz brokastis tikos, dar to pēc tam, to, un kur ir tas laiks meditācijai. Tiešām man šajā jautājumā gribas tā kā mazliet tā tudum, saņemamies, tauta saņemamies, jo iedomājamies tās 10 minūtes, ko mēs veltam meditāciju, uzlabo vispārējo mūsu dienas daļu, vai arī tas uzlabo mūsu naktsmiegu, līdz ar to mēs atjaunojamies, ja mēs to darām vakarā, ja? Kāpēc nē? Kāds ir attaisnojums? Tas, kad es nespēju ieplānot, varam arī izdarīt tā, ja mēs neplānojam, nepatīk mums te plānotāji pierakstam, atceramies katru dienu 11 no rīta vai katru dienu 6 vakarā. Es 10 minūtes pasēdēšu klusumā. Var sanākt, var nesanākt. Arī iespējams. Tā kā tā. Kāda vēl trika laika plānošanai? Es domāju, vislielākais man ir pierakstīt. Jā, tiešām pierakstīt. Un tad arī tā. Un tā jau arī kā maz meditācija tā iziet cauri. Un pierakstīt dienas plānu iepriekšējā dienā. Tātad vakarā, kad mēs savus darbiņus beidzam, kad mēs dodamies tādā brīvākā, es pierakstu un no rīta 11. es sāku, man ir rīts, es parasti veltu sev, foršas lietas daru, tur ir joga, meditācija, skriešana pa mežu, pateicības, elpošanas, es parasti. 11. es sāku ar meditāciju online, tad es atveru, pēc tam es atveru savus sociālos tīklus un vispār jau pārbaudu, un tad ir kāds podcasts vai kaut kas cits, un tad jā, tā es pa daļiņām, bet es izeju cauri, tā sāksies man diena, tā es iešu, tad sēdīšu, tad to darīšu. Jebkas arī tikko pieminēja ēšanu,
Arī, ja ir problēmas, oh, es nevaru sakārtot savu vēšanu, tieši tas pats ierakstam plānotājā. Protams, tad, kad mums būs disciplīna, būs viss kaut kas nostiprināts, mēs varēsim to plānotāju aizvest kaut kur malā, nosviest, un tad mums būs pašiem, kad, oh, ir tik pulkstenis, un es tagad meditēju, oh, ir tik pulkstenis, un es tagad ēdu. Bet pirmās 21 dienas ir kā minimums, 40 dienas ir tas, kur jums būs tiešām tā, oh, forši, man ir nostiprinājies jauns ieradums meditēt. Tā kā, lai mums visiem veicās, droši vien jautājums, ja gribi pievienoties meditācijām, katru rītu 11. ir Instagram laivā, šeit es lieku Facebookā, bet kaut kā tur viņš pēdējā laikā negrib manī draudzēties tieši tehnoloģiskā ziņā, tā kā Instagram laivā, un var paklausīties podkastos, arī ir meditācijas, meklē Omsam sarunu telpu, ja gribas angliski Omsam life design, un varēja manī privāti pastrādāt vai grupās, tad raksturoši uz omsam@gmail.com. Super, paldies!